Viņš noskanē šo te aplikāciju, ja? Šādi ar telefonu noskanējot kvadrātkodu, jebkurš var redzēt, cik liela iespēja varētu būt inficēties telpā, kurā tūlīt jādodas iekšā. Dati parāda gaisa temperatūru, mitrumu, ogļskābās gāzes daudzumu un arī cilvēku skaitu. To visu fiksē šī kamera. Viņa fiksē arī specifiskos trokšņu notikumus, nu, piemēram, klepošanu, šķaudīšanu, šņaukšanu, skaļo, runāšanu, dziedāšanu, ja? Jo tie ir tie notikumi, ar kuru palīdzību cilvēks tā tad izmet visvairāk aerosolu no mutes ārā. Mērāmo lielumu ailītēs darbojas luksofora princips. Ja viss kārtībā, ir zaļā krāsa, bet, ja pastāv riski inficēties, tad ailītes iekrāsosies dzeltenas vai sarkanas. Sistēma jau darbojas divās Latvijas universitātes zinātņu mājas biroju telpās un vienā auditorijā. Viņi ir ne tikai informē par šo risku, bet arī viņi aktīvi ietekmē šo risku. Jaunajā sistēmā mums ir arī iekārta, kurā filtrē un ar ultravioletiem stariem arī dezinficē viņai caurplūstošo gaisu, ja tādējādi samazinot šo te infekcijas risku telpā. Mērījumi rāda, ka sistēmai filtrējot gaisu, inficēšanās risku var samazināt divas reizes. Laboratorijas vadītājs uzsver, ka gaisa attīrīšanas sistēma ir efektīva, jo, lai panāktu tādu pašu rezultātu ar vēdināšanu, ziemā tiktu patērēt 100 reizes vairāk siltumenerģijas. Iekārta tiek arī vadīta no šīs te mērsistēmas un modeļa sistēmas, un viņa ieslēdzās tikai tad, ja attiecīgi tiek novērtēts no modeļa, ka telpā ir bīstami. Tas nozīmē, ja ir daudz cilvēku, vai kāds ir klepojis, vai šķaudījis, vai daudz runājuši. Ja. Inficēšanās riska novēršanas sistēmas prototips ir izstrādāts un pabeigts, taču to turpinās testēt. Projekta autori meklēs uzņēmumus, kas varētu iegādāties licenci, lai sistēmu ražotu. Ideja tāpa Covid laikā, kad visa uzmanība bija veltīta koronavīrusam, taču tā ir pielāgota arī citu gaisa pilienu veidā pārnēsājamo infekciju izplatības riska mazināšanai. Artūrs Oļševskis, Mihails Krijapkins, Latvijas televīzija.